Re, viss ēters ir te! Eiropas valstīm tuvākajos gados būtiski jāstiprina savi aizsardzības spēki, īpaši ņemot vērā, ka ASV uzmanība var tikt novirzīta klusā okeāna reģiona virzienā, kur savās ambīcijās aizvien uzstājīgāk bijusi Ķīna. Par to šodien Rīgas konferences laikā brīdināja amerikāņu Maršala centra eksperts Andrew Michta paneļdiskusijā, kas veltīta drošībai. Viņš prognozēja, ka notikumu klusā okeāna reģionā var novērst ASV uzmanību no Eiropas un pašām Eiropas valstīm ir jānostiprina ar ASV ir apņēmušās aizpildīt to, kas nepieciešams Eiropas aizsardzības spējām. Bet Eiropai pašai ir jābūvē pietiekams atturēšanās spējas, lai nodrošinātu, ja ASV spēks tiek pārvirzīts citā virzienā, paliekot kodola garantijai un atbalstam. Eiropa ir jānodrošina Eiropas konvencionālās atturēšanās spēju pamats. Arī Latvijas aizsardzības ministrs Ārtis Pabriks sacīja, ka Eiropai būtu jāstiprina aizsardzības industrija.